Re! Viss ēters ir te! Rīgas Porcelāna muzejā ir skatāma Ukraiņu izcelsmes mākslinieces Janīnas Mironovas personāla izstāde ģimenes pastkartes. Darbi ir tapuši īpaši izstādē Rīgā un stāsta par jaunību un par bērnību Ukrainā Donickā. Studiju gadu laiks viņu aizveda uz Poliju un tur arī mākslinieca rada savus darbus. Ar izstādes kuratori Ieva Nagliņu sarunājās mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Ģimenes pastkartes Ukraiņu izcelsmes mākslinieces Janīnas Mironovas personalistādē jālapo savādāk nekā ierasti pašķirstot fotogrāfijas. Stāsts par skaistajiem bērnības un jaunības mirkļiem ir uzgleznot uz porcelāna figūrām. Tieši darba originalitāte piesaistīja izstādes kuratori Ievu Nagliņu. Viņa taisīja pilnīgi jaunas darbus, un viņa nolēma grendēties savās bērnības un agrās jaunības atmiņās. Kad viņi kopā ar vecākiem un māsām tur pavadīja laiku, un tad attiecīgi tie stāsti un tās atmiņas ir par pirmajām skolas gaitām, pirmais skūps, pirmās draudzības, pirmās vilšanās, kā tēvs ir pirmo mašīnu nopraucis, un mēs braucām ceļojumā, kā mēs ēdām tur ķiršus dārzā. Mākslinieca Janīna Mironova pēc mākslas studijām palika dzīvot Polijā. Bērniem gan viņai aizritēja Doņeckā. Ikreiz, kad viņi uz Latviju porcelāna mazo formu starptautiskajām izstādēm sūtīja darbus, tie no visiem atšķīrās. Naivās figūriņas katra bija orģināla darbs. Katrs tā kā, atsevišķais darbs vai darbu grupa ir viens šis stāsts. Savukārt, tas vizuālais stāsts, kas viņai ir izkristalizējies, ir, jā, tas viņai raksturīgais rokraksts. Pārsvarā ir vai nu cilvēku tēli, vai ir dažādi dzīvnieki, kas vai nu līdzinās reāliem, nezinu, suņiem, kaķiem, vai dažkārt tie ir kaut kādi pilnīgi iespējams izdomāti dzīvnieciski veidola tēli. Autors strādā gan ar monohromu, lineāru zīmējumu, gan košiem krāsu salikumiem. Savos darbos izmanto porcelānu, akvensmasu un mālu. Viņa veido vispirms šo melnbalto lineāro zīmējumu. Un pēc tam tad nākošajā kārtā vai piegājienā vai apdedzinājumā tad šie krāsu laukumi top. Krāsu prieks, kas tad dzirkstīja, un arī tie tēli šķiet tik ļoti pozitīvi. Bet arī viņa pati ir tieši tāda pati. Mēs esam sazinājušās gan telefoniski, gan dažās Zoom konferencēs, tad viņa vienmēr ir smaidīga, un tas pozitīvs, kas staro no viņas darbiem, arī no viņas pašas. Porcelāna mākslinieces Janīnas Mironovas personalistāde ģimenes pastkartes skatām Rīgas Porcelāna muzejā līdz 5. jūnijā. Ilze Strenga, Igors Dūns, Latvijas televīzija.